Čau, ir pienākusi tā nedēļa, kad mēs dzīvojam bibliotekā, ja mēs rakstām savu pirmo kursu darbu. Tad, nu, kamēr mēs lasām un mācāmies, tikmēr skatāmies, kas ir šīs nedēļas redzījumā. Dzimumu līdztiesību reprezentācija. Varbūt sievietes, kas tiešām sev par dzīves jēgu un mērķi izvirza šo bērnu, bet varbūt arī sievietes, kurām šis dzīves mērķis ir kaut kas cits. Plaukstu līniju nozīme. Tātad jūs pati savu darba dzīvi varēsiet veidot un būt. Un brīvprātīgais darbs ar onkoloģijas slimniekiem. Es esmu tā saucamais veiksmes stāsts, un es jau pateikšu visu pacientu, kas redzēs veiksmes stāsts. Nu, līdz ar Stambulas konvencijas aktualizēšanos atkal ir aktualizējis arī jautājums par to, ko tad īsti nozīmē būt sievietei un vīrietim mūsdienās. Jeb kāda ir dzimuma līdztiesība, tā teikt. Viena no mūsu redakcijām bija pasākumā, kur tieši runāja par šādu tematu. Diena pirms starptautiskās sieviešu dienas Kaņepes kultūras centrā norisinājās Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes studentu pētījumu lasījumi, kuros šoreiz pieskārās dzimuma līdztiesības jautājumiem. Aktualitāti skaidro Latvijas Universitātes docente Marita Zitmane. Dzimtes pētījumi pavēr ļoti plašas iespējas paskatīties uz to, kā savu dzīvi pieredz vīrieši un kā savu dzīvi pieredz sievietes. Principā šīs te tēmas, ko mēs varam skatīties, ir ļoti dažādas. Kas tad mēs esam, kas tad mums ir svarīgi un ko mēs varam varbūt mainīt un kā mēs varam attīstīties. Pirmā akadēmiskā darba tēma bija sievietes reprezentācija biznesa medijos un dzimuma loma uzņēmējdarbībā. Sievietes mazāk tiek reprezentētas biznesa medijos tādēļ, ka viņas ir mazāk tieši šajos augstākajos amatos. Es domāju, ka šī situācija mainīsies un sievietes reprezentācija būtiski nepieaugs, bet jā, šis pieaugums būs, jo mēs tiešām varam vērot to tendenci, ka sievietes uzņēmējas kļūst arvien vairāk, tā skaitā viņas parādās arī tādās sfērās, kur dominē vīrieši. Pasākumu turpinājis sieviešu izvēļu atspoguļojums cita veida medijos. Varbūt sievietes, kas tiešām sev par dzīves jēgu un mērķi izvirza šo bērnu, bet varbūt arī sievietes, kurām šis dzīves mērķis ir kaut kas cits. Man nav jāatbilst jebkura cita cilvēka izdomātajiem standartiem. Es varu dzīvot tā, kā es gribu. Ja es gribu taisīt remontu mājās pati, es to varu darīt. Un tas nav nekas slikts. Tam sekoja darba lasījums par alternatīvajām vīrietības praksēm. Sievietes loma mainās, ir mainījusies un turpina mainīties feminismu iespējā un dažādu tiesību un brīvību iespējā. Šī vīriešu loma arī mainās, bet viņi mainās lēnāk. Viņiem ir jāpārdefinē kaut kā, kas tas tagad esmu, ja mana sieviete arī tagad strādā. Es vairs nevaru būt lielais naudas pelnītājs, bet kas tagad es esmu? Noslēgumā klausītājus iepazīstināja ar sievietes tēlu sporta zālē. Cilvēkam pašam jāsaprot, kāds viņš grib būt, kā viņš grib, lai uz viņu skatās no malas. Jo mēs zinām to, ka tur ir tā negatīvā nokrāsa uzreiz. Piemēram, tā jau baigi stiprā, tā kā viņa jau vispār... Nu, tā kā viņa noteikti ir tur... Piemēram, negatīvi noskaņot vai kaut kā tā, jo viņai jau tāpat nevajag palīdzību no vīriešiem, viņai arī droši vien nekad nebūs vīrs, tāpēc ka viņai tāpat viņa nevajag, jo viņa pati fiziski visu spēj izdarīt. Nu, tur ir atkal vienkārši jāstāst, kurā brīdī mēs paši interpretējam tās lietas. Es domāju, šī tēma dažādība arī apliecināja, cik lielā mērā un tad sabiedrības priekšstati atstāja ietekmi uz mūsu izvēlēm, uz to, kā mēs uzvedamies, kādas karjeras mēs izvēlamies, kādus ģimenes modeļus mēs izvēlamies. Lasījumi raisīja gan diskusijas, gan lielāku sapratni par dzimumu līdztiesības problēmām Latvijā. Pilno darbu lasījumu versijas skatieties Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes Facebook lapā. Kā ir iedot savu paukstu? Tā, jep, tieši tā kā es domāju. Īsa dzīves līnija, tāpat kā tu. Es nedomāju, ka tas kaut kāds eksperts jautājumās par to, ko nozīmē visas šīs līnijas uz cilvēku plaukstas, bet ir cilvēki, kas par to zina daudz vairāk. Nevienu nepārsteigs fakts, ka cilvēku vienmēr interesējas ieskatīties mistiskajā un nezināmajā nākotnē. Viens no veidiem, kā iegūt informāciju par mūsu dzīvi un personību, ir rokas un plaukstas. Šo metodi sauc par hiroloģiju. Hiroloģija, praktiski jēdziens hiroloģija, mēs varam teikt, sākās ar apmēram ap 1900. Gadu, kad tika apvienots zināšanas par roku līnijām ar zināšanām par roku formu kā tādu. Cilvēki pie hirologa dodas dažādu iemeslu dēļ,
Un ja dažiem tas var šķist labs veids, kā risināt dzīvē radušās problēmas, tad citi to neuzskata par nepieciešamu. Es pati neesmu apmeklējusi hirologu, taču es vēlētos uzzināt un kādreiz pamēģināt tieši saprast, ko nozīmē manas plaukstu līnijas, kāda es esmu pēc temperamenta, rakstura. Es tā kā pati personīgi to nedrītu, jo tas tev rada kaut kādu iekšēju fobiju. Tu sāc izvairīties no lietām un sāc vairāk ticēt tam pareģojumam, tā kā traucējot savu ikdienu. Varbūt, ka tur tiešām ir kaut kāda garīga spēka, kas darbojās tajos seansos, vai varbūt vienkārši kaut ko izīž no pirksta un tev pasaka. Kaut kas varbūt pavisam kaut kas slikts, un ja tu tam tici, tad tas var kļūt kā tāds pareģojums, kas pats piepildās tamdēļ, ka tu tam tici, un tu vienkārši tam pareģojumam dod varu savā dzīvē. Cilvēki vienmēr grib gūt kaut kādu papildus drošību par savu dzīvi, un tāpēc vienmēr šādas metodes būs populāras, protams, bet tās nav zinātniskas, un vēl jau vairāk tāpēc, ka nav nekāda tāda lielā plāna katram cilvēkam, tad arī jau, nu, tas nav reāli, nav iespējami uzzināt par savu dzīvi šādu plānu. Ir kaut kāda iekšēja nepieciešamība, iekšēja, nu es teiktu, dīdīšanās. Bet ir, teiksim, cilvēks iet vairāk vai mazāk kādu 9-10 gadu ciklu tādu, nu, attīstības nosacīti. Un pienāk laiks, ka viņš saprot, jā, es kaut kur esmu sasniedzis griestus, viss, es esmu sevi realizējis, es tagad gribu kaut ko jaunu sākt. Nu, un tad, ja viņš ir tādā situācijā, tad iznāk ļoti forša saruna. Hiroloģe Maija Irbīte mums deva ieskatu tajā, ko rokas formas, īpatnības un plaukstu līnijas spēj pateikt par cilvēku. Jo cilvēks, nu, ja tā var teikt, vienkāršāk skatās uz dzīvi, viņam ir arī mazāk līniju rokās. Jo sarežģītāk šī, ja var tā teikt, šī personība. Jo bagātāks, teiksim, šī te emocionālā un intelektuālā dzīve, jo viņam būs pilnāka roka līniju ziņā. Principā nav divu vienādu līniju kombināciju nevienā rokā. Tātad jūs pati savu darba dzīvi varēsiet veidot un būt. Kreisajā rokā ir tā, redziet, dzīvības jeb dzīves līnija, galvas līnija un sirds līnija. Apmēram līdz 33 gadiem, cik kreisā rokā gara izaug dzīvības līnija un galvas līnija, tik gara viņa ir, labā rokā visa mūža garumā pagarināsies dzīvības un galvas līnija. Nu, ja mēs normāli dzīvojam. Nav problēmas ar komunikāciju, jums ir šis te diplomāti īkšķis, jo atliektāks īkšķa gals, jo cilvēks pat ar pingvīniem sarunāsies, ja vajadzēs, teiksim, problēmu nav. Sens latviešu teiciens vēsta, ka katrs pats ir savas laimes kalējs, kas nozīmē, ka mums katram atliek izvēlēties, kam ticēt un kam nē. Jo jebkuras sarunas sākumā cilvēkam ir jādod iespēja. Teiksim, nu, pirmās 10-15 minūtes, ja jūs jūtiet, ka tas nav tas, jūs nu, tas nav tas, ko jūs gaidiet, ko es saku. Jums ir tiesības celties augšā iet prom. Jādod cilvēkam izvēle. Nevis, nu, obligāti nāc pie manis. Redziet, es varu pateikt, izlasīt to, kas ir rokās, bet cilvēkam lēmums ir jāpieņem pašam. Skatāmies nākamo sižetu. Jā. Nu, ja runa ir par onkoloģiju, tad tā ir aiz kardioloģiskām saslimšanām. Otrā vietā stabīli. Te ir vajadzīga komunikācija. Komunikācija vienkārši psiholoģiski varbūt tāda līdzjūtīga saruna. Kas visvairāk bremzē to visu, tā ir nezināšana un bailes. Latvijas onkoloģijas centra pacientiem līdzcilvēku atbalsts ir svarīgs. Tādēļ Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā nu jau nepilnu gadu darbojas brīvprātīgo kustība onkoloģijas pacientu atbalstam. Latvijā šīta prakse patiesībā nākt uz slimnīcām ir pirmo reizi, nu, kā brīvprātīgo kustību. Visur citur pasaulē tas, tā jau ir normāla praksa, un tas jau ir pilnīgi ierasta lieta. Tā kustība bija domā tādā plašā nozīmē ne tikai parunāties. Varbūt kāds pacients nemaz negrib parunāties, bet grib, lai viņu izved ārā, lai viņš pasēdēt svaigā gaisā. Mums bija meitene, kas bija ļoti priecīga, viņa atnest no veikala ūdeni un sūliņu. Kā brīvprātīgo kustības pamata būtība ir tā, ka jūs neziedojat naudu, bet jūs tomēr ziedojat sevi. Nu, brīvprātīgo darbs tiešām tas nav, kā varbūt daudz iedomā.
iedomājos, ka, nu, kas te tur aiziet, ja, piemēram, arī manā gadījumā aiziet uz slimnīcu un parunāt ar cilvēkiem. Tas tik tiešām reizēm varbūt nav vienkārši un ir jāreikņās, ka varbūt dažādas situācijas, varbūt dažādi cilvēki būtu satiks. Es esmu tās saucamais veiksmes stāsts un es jums pateikšu, visi pacienti grib redzēt veiksmes stāstus. Olga ir pārvarējusi vēzi 4. Stadijā. Tādēļ acu mirklī pieņēma lēmumu ar savu veiksmes stāstu iedvesmot un iedrošināt arī citus. Es dažreiz pat aizdomāju, kāpēc es aizgāju, jo es uzreiz uzrakstīju pieteikumu, nemaz nedomāju, burtiski man nebija cita doma. Un tikai vēlāk es tās pats priekš sejumu tā domāju, nu kādēļ? Tāpēc, ka es savā laikā esmu saņēmusi ļoti daudz palīdzību un tāpēc, tāds aicinājums palīdzēt citiem un likās pilnīgi loģisks manai dzīves gaitai. Bet sanāca tā, ka pie vienas pacientes es biju trīs reizes, un otrajā reizē es zināju, man jau nodeļas virsmās pateica, ka viņa smagā stāvoklī. Beidzām sarunu, un viņa teica, ka viņa vispār gribētu, lai viņu varē kristīties katoļu ticībā, jo tā bija viņas mātes pēdējā vēlēšanās. Es piezvanīju, tā teiksim, uz Svētās ģimenes māju. Nākamajā dienā atnāca priesteris, viņu nokristīja. Es nākamajā nedēļā pie viņas biju. Viņa bija tāda smaidīga un tiešām viņa ļoti bija priecīga. Un pēc divām dienām es no viņas vīra saņēmu e-mailu, ka viņa ir aizgājusi. Un pārāk bieži redzēt aizējošas cilvēkus arī man. Jā, man tas bija trieciens. Kaut es zinu, ka vēl viens no tiem pacientiem, pie kur es biju, viņš arī ir aizgājis. Es visu laiku cenšos pieturēties pie tās domas kad, un apziņas, ka mums katram jau tomēr ir savs tas laiks. Un vienam tas ir garāks, vienam tas ir mazdrusciņ īsāks, bet nu, tāda ir dzīve. Labi, mēs ciešamies atpakaļ pie kursdarba rakstīšanas, lai tiešām beigās negadās tā, ka jāsrakst daudz punktiņu, jāsliek, jāuzliek viņu baltā krāsā, lai kursdarbam būtu vairāk rakstzīmes. Nu jā, jo tas rakstzīmes skaits 25 tūkstoši tomēr kaut kā arī jāsavāc. Teorijai. Jā. Tā kā, jā, cītīgi. Jā, iespringst. Teikamies rīms nākamnedēļ. Atā. Čau.